Baltijas ziņas, Baltijas apskats, daudz un dažādi notikumi tur ir notikuši. Un man liekas, ka vispār ziņām kopš šīs dienas vajadzētu visu laiku iet trīsvienībā Latvija, Lietuva, Igaunija. Jo mēs skatāmies, mūs visi tiks kopā daudzrēcīgāk. Daudzrēcīgāk. Un pirmā ziņa, ar ko mēs esam lepni gan par sevi, gan arī par galvenokārt igauņiem, ir tā, ka igauņi beidzot ir kļuvuši par militāru lielvaru. Un lūk, jūs redzat ekrānos, igauņi ir izgudrojuši kāpurķēžu bezpilota robotu, ja, ar ložmetēju. Un kurš būtu tieši iedomājies, ka igauņi būs tie, kas viņu izgudros? Paceliet lūdzu rokas. Nākamais solis pēc Skype'a. Ja, starp citu. Nu, sākumā mēs visu savienojam un tad pa vienam atvienojam. Iespējams, tāds ir tas gājiens, bet kas ir visinteresantākais, viņi ir uztaisījuši ļoti, ļoti labu reklāmas video, kur es jums gribētu parādīt. Lūk, tā izskatās, kā reklamējās. Man bija tāda neliela sajūta, ka vai nav gadījumā tā, ka tā mūzika ir neatbilstoša kara tehnikai. Pilnīgi mierīgi, es redzu, ka tur varētu būt kāda Apple produktu reklāma. Līdz šim ļoti daudz cilvēki vēlējās piedalīties kara darbībā, bet viņiem bija viena neliela problēma. Viņi negribēja nomirt. Šo problēmu mēs esam atrisinājuši, radot bezpilota kāpurķēžu ložmetēju, kurš pats iebrauc un pats šauj, un jums nekas slikts nenotiks. Laiks igauņi ir pelnījuši aplausus. Tas ir super gadžets. Beidzot arī tādi mikšķauļi kā es var mierīgi piedalīties kara darbībā. Nākamā ziņa arī, starp citu, no Igaunijas, turpinot tēmu par militāro lielvaru. Igauņi ir veikuši spiegu apmaiņu, Igaunija un Krievija. Mums ir lūk arī video, kā notiek apmaiņa. Ir viens krievu spiegs, kā jūs saprotat, ja, ko igauņi ir sagūstījuši, un ir viens arī igauņu spiegs, kas ir pie krieviem. Ja, lai būtu visiem skaidrs un lai mēs būtu viensprāts, nē, bet uz vienas lapas, krievu esošais spieks Igaunijā, viņš bija jau iefiltrējies iekšlietu sistēmā un jau kādu labu laiku strādāja tur, ja, un viņš tika izķerts. Savukārt, igauņu spiegu krievi izķeksēja no Igaunijas ārā, kas ir ļoti dīvaini, kā viņi zināja, ka viņš spiego. Jo kamēr igaunis, pat ja viņš ir spiegs, ir Igaunijā, viņš vēl nespiego. Ja, bet nu, viņš, kā apgalvo krievu mēdī, viņš bija pietuvojies ļoti, ļoti tuvu robežai. Visies ļoti aizdomīgs, un viņi izmantojot to baseinā, to ķeksējamo verķi, viņi izrāva ārā. Kas man vēl likās ļoti amizanti, ka viņi to veica patiešām tādā Hollywoodas cienīgā stilistikā. Apmaiņa notiek uz tilta, ved vieni, ved otri, kur čaļi stāv ar automātiem. Ja, es domāju, kas varētu reāli notikt, kas varētu noiet greizi. Ja, teiksim, Igaunija sarunā, ka viņi atdos krievu spiegu krieviem, krievi atdos igauņu spiegu igauņiem. Tagad krievi, piemēram, atdod savu spiegu, a igauņi saka, fuck you, mēs neatdosim. Tas bija tā, no kā viņi baidījās. Jo, man liekas, ka tāda varbūtība nemaz nepastāv. Igauņiem pagaidām izklausās, ka mēs viņus tikai un vienīgi paļājam, bet patiesībā igauņiem ir daudz arī labas lietas, un viena no tādām igauņi ir izdevuši bukletu, kolosālu, manuprāt, bukletu, lūk, jūs redzat viņu. Ja tas ir pa īstam, ir igauņu buklets, un tas ir buklets, kur tiek skaidrots situācija bēgļiem, lai gadījumā, ja viņi ieradīsies Igaunijā, viņi būtu iepazinušies ar igauņiem un saprastu, kas tur īsti notiek. Kā jūs redzat, buklets ir skaidrā igauņu valodā. Nu, ne, buklets nav igauņu valodā, jo tas nav paredzēts igauņiem, bet mēs atradām arī tulkojumu un neliels, kas tur iekšā tajā bukletā ir neliels tādas lietas, un tur ir kolosāls lietas. Buklets ir sadalīts vairākās daļās, piemēram, viena no tām ir sveicināšanās un distances ievērošana, ja? Nu, Igaunijā, kā tas ir pieņemts, daži tādi punkti. Parasti sveicināšanās ar roku pavicināšanu notiek bez fiziska kontakta. Ja, līdz ar to, ja jūs Igaunijā iet un sākat gramstīties, ja, pat arī mums tas būtu jāzina, jūs iespējams pārpratīs. Nu, kas tā skulpstīšana uz vaiga Igaunijā nav pārāk izplatīta. Ja, kas, kā jūs zinat, Cīrijā, nu viņi kā viens otru ierauga, tā uzreiz vaigā metās. Nu, un jūs nevar nespēsiet atkauties. Acu kontakts. Vienmēr uzturiet acu kontaktu, bet nedariet to pārāk intensīvi. Vai arī tas tiks interpretēts kā cenšanās iegūt varu.
Citiem vārdiem sakot, Igaunijā nonākot, nelupīt. Ja, jo jūs var pārprast. Sadaļa emocijas un smaidīšana. Jau humorīga jau kā nosaukums, ja mēs par Igauņiem. Viens kolosāls punkts pašās beigās. Lai gan Igauņi sākotnēji var šķist augsti, tas nenozīmē, ka viņiem jūs nepatīkat. Viņiem vienkārši vajag laiku jūs iepazīt. Ļoti, ļoti labs un sirsnīgs gājiens. Un ko es secināju, ka mums patiesībā vēl nav tāds buklets uztaisīts, taču mums ir daži cienījami politiķi, kas jau ir liekas, savu artavu tajā ielikuši, lai mums būtu materiāls, ko tajā bukletā ielikt. Konkrēti Augusts Brigmans, ja, un Brigmaņa kungu mēs arī apskatīsimies kā lielsku piemēru, kam tad vajadzētu būt bukletā. Lūdzu, video maziņu. Izmantojot šo iespēju runāt jūs ēterā, es gribētu pateikt tam personam priekšā, kas būtu jādara tagad. Sakarā šie bēgļi. Nu, pasakiet. Tad aizbraukt, sākam ar to, ka šie bēgļi parādīsies Latvijā, pēc ļoti konkrētas intervijas, kur viņi tiks atlasīti vai tiks runāti viņiem šajā vietā, kas ir vai nu Grieķija vai Itālija, kur nu viņi atrodas. Manuprāt, tiem cilvēkiem, kam tur jābrauc, ir jābūt ar ļoti patiesi mūsu dzīves stāstu atainojumu. Jāsaka to godājumie bēgļi, vai nu kā viņus to sauc, ja, kad šeit Latvijā apmēram 70% cilvēku jūs negrib redzēt. Šeit Latvijā jums pabalsts būs pat tik un tik kārtas zemāks nekā Vācijā. Šeit Latvijā gaisa temperatūra ir pat tik un tik grādiem zemāk nekā Vācijā, Itālijā un kur jūs visu tur esat gribējuši būt. Šeit Latvijā cilvēki brauc no mūsu valsts prom, jo šeit viņam nav ko strādāt. Vai jūs gribat uz šādu valsti braukt? Nevienu ar varu šeit piespiest nevarēs atbraukt. Precīzi, precīzi. Zelta vārdi. Zelta vārdi. Un ņemot vērā, ka mēs zinām, ka ar budžetu vienmēr situācija ir saspringta, un katra darbība, katra lieta, kas ir jāpaveic, maksā naudu, mēs gājām mūsu cienījumajā valdībai pretī, un jau uztaisījām uz Brigmaņa kunga prātulām balstītu bukletu, kuru mēs esam gatavi jums arī nodemonstrēt. Un tad buklets laipni lūgti Latvijā. Pirmā lapas puse, kā jūs redzat, godājamie bēgļi, vai kā jūs tur sauc. Man liekas, ka ļoti laba uzruna pašam sākumam. Nākamajā atvērumā jūs redzēsiet, šeit Latvijā apmēram 70% cilvēku jūs negrib redzēt. Jūs redzat, arī grafiks izveidojās tāds diezgan stabils. Man liekas, ļoti jauki. Šeit Latvijā jūsu pabalsts būs par tik un tik kārtu zemāks nekā Vācijā. Ja? Nu, var sakot, tur būs nauda, te nebūs. Šeit Latvijā gaisa temperatūra ir par tik un tik grādiem zemāka nekā Vācijā un Itālijā. Vai kur jūs tur gribat braukt vispār? Šeit Latvijā cilvēki brauc prom, jo viņiem nav ko strādāt, tāda bilda no lidostas. Un jautājums beigās, vai jūs gribat uz šādu valsti braukt? Ko? Laipni lūgt Latvijā, droši vien, ka varētu būt galreiz. Ei! Man liekas, ka kolosāls buklets. Man liekas, kolosāls buklets, un līdz ar to bēgļu jautājumu mēs būtu tā kā atrisinājuši. Nu, vismaz Latvijā, bet jūs redzējāt, Igauņi jau ir vairāk vai mazāk tikuši galā. Mums ir kolosāls piedāvājums, kas tikai uz balsošanu, un es domāju, ka viņš ir akceptējams. Leiši nav tikuši tālāk par bukleta vāciņu, kā jūs redzat, bukleta vāciņš jau ir. Ēš bēgu, ja tāds bēgļu gājiens, viņi izvēlējušies mūsu pašu Lauri, kas jauki. Kurš starp citu, pa īsto izveidojas diezgan amizanta situācija, jo bēgu lietuviešu valodā ir skrienu, ja, līdz ar to bēgļi ir pabēgļis, ja kaut kas tāds, bet es bēgu, man liekas, līdz ar to, ja tiek pieminēta Lietuvā bēgļi, tad viņiem visdrīzāk ir sajūta, ka kaut skrējēji pie viņiem brauks, ja, būs pabēgļu ļoti daudz, un viņi ļoti daudz skriesies. Novēlu veiksmi lietuviešiem, un par lietuviešiem tad mēs arī turpinam. Lietuvieši ir, kā izrādās, ārkārtīgi humāni, un lūk, ir izgudrojuši pilnīgi jaunu ceļazīmi. Nā, ežiem, jā, tāda gājēju pārēja ežiem, lūk, jūs redzat, divi entuziasti uzstāda zīmi uz ceļa. Nākamā lieta, protams, kas lietuviešiem būs jādara, tagad jāizķer visi eži un jāapmāca lietot šīs zīmes. Bet ņemot vairāk, ka mums šī iniciatīva likās jau, ka mēs arī uztaisījām vienu zīmi, lūk, jā, man liekas, visiem jāpieliek zīme, tam tas ežu soliņa, jā, nu, uzmanaties tātad potenciāli, tas var tur būt. Ja, kā tāds neliels brīdinājums. Turpinājumā mēs esam arī noskaidrojuši, kā ļoti veiksmīgi izbesīt Igauni.
Ja, un tas izrādās ir gaužām vienkārši. Paprasiet Igaunim, lai viņš pasaka 12 mēneši. Jā, jo Igauņu mēlē 12 mēneši izklausās kaks teist gud. Un, ko pierāda Luka arī šī burvīgā bērnu grāmatiņa. Kāks teist gud, jā. Pat bērni, mazi bērni, tā ir vesela sērija starp citu ar grāmatām, kur mazi bērni viens otram droši vien Igauņu pārjautā. Lasīju kaks teist gud, lasīju kaks teist gud. Kura kaks teist gud sērija tev labāk patika? Tā kaks teist gud, kas ir pirmā kaks teist gud. Var ciet, Igauņi nav ārkārtīgi priecīgi, ja viņiem šo jautājumu uzdot. To, ja jūs gribat viņu izvest no pacietības, pajautājiet. Bet kaut kur pausa galam es dzirdēju, ka Igauņi šo problēmu grib risināt līdzīgi, tā kā ir izdarīts ar pulksteni. Jo jūs zināt, ka pulksteni skaitot ir 59 minūtes, un tad ir 0-0 uzreiz. 60 minūtes nemaz neparādās pulksteni, un tāpēc Igauņiem ir plāns, ka būs viņiem 10, nevis 9, 10, 11 mēneši un uzreiz gads. Ja nemaz 12 mēneši nebūs igauņu valodā. Par igauņiem turpinot, igauņi, ja mēs līdz šim bijām daudz dzirdējuši, ka igauņi ir lēni, tad beidzot tas ir patiešām arī apstiprinājies. Igauņi ir atklājuši 800 salas tagad. Tā ir reāla ziņa, viņi Baltijas jūrā atklāja 800 jaunas salas. Jūs varat, kāpēc es par to pārsteigts, jo Baltijas jūra nav klusais okeāns, kur vis kaut ko vēl var atklāt. Ja, un kas vēl ir interesantāk, rakstā bija stāsts par to, ka lielākā daļa Igaunijas salu ir mazākas par 0,1 kvadrātkilometru un ir pārāk mazas, lai ieinteresētu turistus, bet neskatoties šīm brīnišķīgajām ainavām, parasti atrodas tikai mazi ciematiņi, tur jau dzīvo cilvēki, un viņi vēl viņus nebija atklājuši. Tad mēs kā tie cilvēki pastu saņem? Tas ir Jānim Skutelim Baltijas jūrā, vienkārši, kas jāraksta, tā kā Ziemassvētku vecītim, vienkārši, kaut kur Baltijas jūrā. Nābaga pastnieks, tas tur kaut kur peld. Pastnieki visdrīzāk arī šīs salas atklāja. Mēģinādami atrast, kas tad ir. Visbeidzot, ziņa, kas apvieno visas trīs Baltijas valstis kopā, ir ziņa, ko mēs atradām diezgan plaši aprakstīt interneta portālos, ir mūsuprāt viena tāda melnā PR akcija, kas ir uzsākta pret kādu autoražotāju. Jums uzreiz ir skaidrs, pret ko? Un pret ko? Lādā, jā, pareizi. Asprāts. Nē, pat nav starp citu Lādu un nav arī pret Volkswagen, pret BMW. Gan, ja, jo mēs atradām neskaitāmus rakstus. Viens raksta piemērs BMW, nebet piedzēries BMW vadītājs Tallinas ielā, nebet Tallinā ietriecas bērnu dārzu žogā un cenšas aizbēgt. Cits rakstu reiz BMW grīdā un sliekšņos vidi atrod 47 000 cigarešu. Uzreiz nākamais BMW ālēšanās sakas berģos. Var cikot BMW. Viss kaut kur. Un līdz ar to mēs secinām, ka šī melnā PR akcija, kas ir uzsākta pret BMW, akcijas rīkotāji ir paši BMW šoferi, ja, un, jo viņi ļoti labi piedalās tajā. Es nezinu, kā BMW to var risināt, nepārdot vairāk mašīnas BMW šoferiem vai pārdot tikai citiem. Tas man īsti nav skaidrs, bet tā mums likās tikai sākumā un iespējams tā liekas visiem tādiem paviršākiem vērotājiem. Tāda nesam mēs. Mēs papētījām to visu tālāk, un mēs izsacinājām, ka BMW patiešām rīko paši PR akciju, un tā nebūtu nav tik melna, jo viņi veido Baltijas ceļu. Pāriet līdzi man un padomājiet, kur mēs atrodamies kartē. Tātad pirmā, piedzēries BMW vadītājs Tallinā, ietriecas bērnu dārza žogā, cenšas aizbēgt. Nākamā, BMW grīdās liekšņos, vidē atrod 47 cigarešu. Tātad, kur tas ir? Visdrīzāk uz robežas. Ja? Ja un nākamā, viņš jau ir berģos un ālējās. Pēc tam teikās, ko lai nevarējuši BMW ievalkt cita auto sānos, tiem nav ko darīt. BMW vadītājs pats Milgrāvī iznīcina sabiedriskā transporta pieturu. Nu, izmeta mazu līkumu. Zin kā, nu nevar jau varat. Iļģu ciemā BMW ālējās. BMW ālējās Mūkstulā, viņš ir atradis ceļu uz Lietuvu, beidzot, mēs secinām. BMW vadītājs Jelgavā tarenē gaisa tilta margas, viņš ir kaut kā pacēlies pa tām margām, lai trāpītu. Tas ir tomēr gaisa tilts, nav kaut kur zemē. Kauņā, viņš jau ir Kauņā, BMW vadītājs ielido restorānā. Un visbeidzot viņš ir nonācis laimīgi Viļņā un auto lielā ātrumā tarenē pietur un savien vairākus cilvēkus. Baltijas ceļš ir noslēdzies, man liekas. Un arī Baltijas apskats ir noslēdzies. Tas bija, jā.